Jā, es ceru, ka prezentāciju jūs visi redzat. Un tātad tas nu, virsraksts, jāsaka, ir tāds pretenciozs. Un tad, kad es gatavojos konferencē, tad, kad man uzrunāja sāstīt, un tad, kad es pat formulēju šo te virsrakstu, tad es sapratu, ka tas ir vislielākais izaicinājums arī man pašai runāt par šodienas un nākotnes izaicinājumiem jaunatnes darbā. Jo tāpēc, ka... Nu, mēs diezgan daudz saprotam, ka mēs ar vien vairāk attālināmies no šīta jauniešu vecuma. Un tātad tas nozīmē, ka stāstīt par to, kas tad ir nepieciešams jauniešiem, nu, diezgan tajā visā ir jāiedziļinās, jāmēģina sajust, jāmēģina saprast. Man pašai ir nācies gan pietuvinātāk, gan attālinātāk darboties jaunatnes jomā, brīžiem tātad varbūt vairāk vērojot, kas notiek, brīžiem tieši iesaistoties. Un tātad tas mans stāstījums būs balstīts gan pieredzē, manā personīgajā pieredzē, strādājot dažādās institūcijās, protams, arī runājot ar saviem kolēģiem jaunatnes nodaļā, kādas tad ir mūsu prioritātes, un tā kā es pārstāvu Rīgas domas izglītības kultūras un sporta departamentu, tātad kas ir tas aktuālākais tieši mums jaunatnes jomā, un kā mēs šo jaunatnes jomu saredzam, ko mēs saredzam kā izaicinājumu šodien, un par ko mēs domājam nākotnē. Tātad, vispirms es gribētu iesākt ar, jā, es atvainojos. Ļoti normāli, arī šajā tiešsaistes pasākumā ir tehniskas problēmas, tā kā mēs esam neko neatšķiramies no citām online videm. Ceru, ka tev arī ir jā, tu... izdosies. Jā, kamēr Evija cīnās ar prezentāciju, gribu atgādināt, jā, kad Zoom čats vēl joprojām ir aktīvs, un arī, ja jūs vēlaties uzdot savu jautājumu pēc prezentācijas skaļa ar mikrofonu, bet īsti nevarat atrast, par kādu zilo īkšītis runāja, tad droši arī čatā piesakāties, ka jūs vēlētos šo jautājumu uzdot skaļi. Redzu, ka Evija ir izdevies viss tik skaidrībā ar prezentāciju. Aiziet, laižam tālāk! Laižam tālāk. Mazliet varbūt atsaucoties uz pirmo runātāju, uz Artūru Miksonu, es izvēlējos savas prezentācijas iesākumā divus terminus, kas ir arī, protams, viens no šiem terminiem parādās dokumentācijā saistībā ar jaunatnes darbu. Otru terminu mēs mēdzam lietot. Arī šur tur mēs viņu varam izlasīt, jā, bet vienmēr ir diskusija par to, ko tad mēs īsti daram, vai tas ir darbs ar jaunatni vai jaunatnes darbs. Un kāpēc sacaucos uz Artūru Miksonu, jo šiem te diviem terminiem es mēģināju paskatīties vairāk nu, tādā filozofiskā nozīmē. Un ja mēs skatāmies uz terminu darbs ar jaunatni, kas šobrīd tiek lietots dažādos dokumentos, tad man tas vairāk liekas, ka... Vai nu tas ir tas aspekts, ka man visu nodrošina, ja jaunietiem viss tiek jau piedāvāts, vai arī varbūt tas ir tas, ar ko mēs sākam, tas ir pats sākums, jā, tātad darbs ar jaunatni, kamēr, ja jaunietis nav motivēts, viņš īsti nezin, kurā virzienā iet un tā tālāk, tad patiešām mēs viņam piedāvājam. Bet varbūt tas ideālais modelis, uz ko mēs ejam nākotnē, tas ir jaunatnes darbs, tad, kad jaunietis ir, pats jau motivēts, pašam viņam ir pietiekami daudz dažādu interešu, iniciatīvas un tā tālāk, un tātad tas ir tas ideālais variants, uz ko mēs ejam, bet diemžēl nu, diezgan daudz gadus mēs par to runājam, un mums varbūt neizdodās nu, ļaut jaunietim pašam vairāk darboties, vai ne ikdienas steigā vai kā citādi, citu apsvērumu dēļ bieži vien mēs piedāvājam projektus, aktivitātes, pasākumus, dažādus konkursus un tā tālāk, dažādas citas lietas, jā, bet tas ir tas, ko varbūt ir izveidojis jaunatnes darbinieks, jā, un jaunietis ir varbūt tas, kas pasīvi iesaistās. Tātad tas nākotnes redzējums droši vien būtu tas, kā ar vien vairāk mēs gribētu redzēt to jauniešu aktivitāti. Tiem sīkiem burtiņiem vienkārši es esmu apakšā atgādinājusi citējot to, kas ir rakstīts mājas lapā jaunatnes lietas.lv,
Tātad kādā veidā, nu kā tiek definēts šis termins darbs ar jaunatni un pēc būtības jau nu, viņš atklāja to, ko mēs daram, jā, bet tātad es teicu, tas ir tas definējums, ko mēs redzam likumdošanā, bet ja mēs filozofiski uz to paskatāmies, tad droši vien man pie sirds vairāk būtu tas jaunatnes darbs un tāpēc piedodiet, jā, ja prezentācijā šur tur es lietošu šo te otro formu, jā, kas varbūt nav īsti saskaņā ar likumdošanu. Otrais slaids ir par dokumentiem, un arī es esmu mēģinājis atspoguļot, kurā brīdī šie te dokumenti ir izstrādāti, kad viņi ir pieņemti. Par dokumentiem, kuri šobrīd tiek aktualizēti, par kuriem mēs domājam, ka tajos ir nepieciešams izmaiņas, un ja mēs paskatāmies, jā, tātad jaunatnes likums ir pieņemts 2008. Gadā un stājies spēkā 2009. Gadā, un pēdējie grozījumi arī jau ir 2016. Gadā, jā, tātad tas ir pirms 4 gadiem. Un tieši tāpatās ir arī ar diviem dokumentiem, kurus es vistiešāk iesaistīt, par ko es stāstīšu mazliet vēlāk, un arī par ko mēs runāsim meistarklasē. Tātad tas ir jaunatnes lietas speciāli profesijas standarts un jaunatnes darbinieku profesijas standarts, kas arī ir gana seni, tātad ir vairāk kā 10 gadi jau pagājuši, kopš šie te dokumenti darbojās, un jāsaka tā, ka, nu, protams, tajā brīdī tas, tie dokumenti tapa atbilstoši tā laika nepieciešamībai, atbilstoši tā laika izpratnēji, varbūt kādiem citiem vēl papildu apsvērumiem, un šobrīd, jā, arī jau iepriekšējā runātāja aktualizēja šo te dokumentu jautājumu, jā, ka tajos ir nepieciešams dažādas izmaiņas, kas atbilst šim laikam, un arī domājot par nākotni, lai, teiksim, mūs neierobežo kaut kādā veidā, īstenot tās nākotnes ieceres un vajadzības, kuras mēs vēl tikai varbūt sagaidām. Runājot par jaunatnes lietas speciālistu un jaunatnes darbinieku standartu, tātad šobrīd ir izveidota darba grupa, tā ir Izglītības un zinātnes ministrijas iniciatīva. Plāns tātad ir aktualizēt šo te standartu. Es zinu, ka konferencijā arī piedalās mani kolēģi no darba grupas, jo darba grupa ir starpinstitucionāla. Es šajā darba grupā pārstāvu pašvaldību. Bet kā jūs redzat, tātad pirmā darba grupas sanāksme notika šī gada janvārī, un tātad iesaistītās puses ir, nu tas spektrs ir ļoti, ļoti plašs, tās ir gan valsts institūcijas, pašvaldības, augstskolas, nevalstiskās organizācijas, neatkarīgie eksperti, un līdz ar to, protams, ir arī dažādi viedokļi, dažādas tās nepieciešamības, ko kurš vēlās šajā dokumentā ieraudzīt, iestrādāt, protams, dokuments patreiz vēl ir darba formā, un es ļoti ceru, ka arī, nu, vismaz lielākās organizācijas un arī pašvaldības savienība, ka būs iespēja tajā brīdī, ka tas dokuments jau būs, nu, tādā lielākā gatavības pakāpē, arī runāt par šo dokumentu un skatīties, vai patiešām viss tajā ir ietverts, bet kā jau es teicu, pie tā mēs pakavēsimies mazliet vairāk darba grupā, bet mums ir tāds ļoti, ļoti sarežģīts, nu, uzdevums, tātad nepazaudēt kaut kādas tās lietas, kas mums ir svarīgas, un arī iestrādāt ne tikai to, kā mēs šobrīd darām, bet domāt varbūt, kā vajadzētu darīt, kā tam vajadzētu būt, ja? Jo varbūt iepriekšējais periods vairāk iezīmējās ar to, ka šajā standartā tika ietverts tādas lietas, kā tajā brīdī notika šis te jaunatnes darbs. Ja? Tātad patiešām domājot par nākotni, un arī domājot par nākotnes perspektīvām, arī darba grupā mēs par to esam runājuši, ka ir, teiksim, dažādi aspekti, ko mēs varbūt pat šobrīd neparedzam. Jā, tad mēs neveidojam šo te standartu vienam gadam, tieši tāpat mēs arī jaunatnes likumu neveidojam vienam gadam, bet mēs neparedzam, un mums tā kā būtu jābūt tik pietiekam viediem, lai nu, mēs tā kā iekļautu tās lietas, kas mums būs nepieciešams nākotnē. Par tātad darbības jomām, runājot šī paša gan jaunatnes darbinieku standarta aspektā, gan vispār par tām jomām, tātad ar ko strādā jaunatnes darbinieki. Protams, kā jau es teicu, nevalstiskās organizācijas droši vien minēs citas lietas, pašvaldība teiks par kaut ko mazliet citu, jā, bet tātad, nu, katram būs tās savas vajadzības, bet mēs izvēlējāmies kopā ar kolēģiem trīs tādus būtiskākās jomas, kas mūsuprāt
ik pa brīdim ir mēģinājums, nu, piemēram, teiksim, darbu ar sociālā riska grupas jauniešiem, mobilo jaunatnes darbu, tā skaitā ielu jaunatnes darbu aktualizēt, jā, ik pa brīdim ir bijuši tādi mēģinājumi izveidot sistēmu, bet varbūt, nu, tas īsti nav tā vainagojies ar panākumiem, un šis aspekts ir ļoti, ļoti būtisks, jo kā mēs redzam, protams, mums vieglāk vienmēr strādāt ar motivētiem jauniešiem, ar jauniešiem līderiem, ar aktīviem jauniešiem, un mums vienmēr sarežģītāk ir meklēt šīs te metodes, kādā veidā mēs tad varam strādāt ar sociālā riska grupas jauniešiem. Rīgas pašvaldība ir gan caur projektiem, iesaistīsies dažādos projektos, lai šo jautājumu risinātu, un arī nu, tā ļoti nu, tā likus akcentu tieši uz ielu jaunatnes darba sistēmas izveidi. Un es esmu lasījusi vairākus tādus viedokļus šajā periodā par to, ka mums bija nu, saistībā ar krīzi tāds aicinājums palikt mājās. Un tad ir, protams, bijis tas jautājums, ko tad šajā brīdī dara jaunieši, ja, ka varbūt mums vajadzētu iet pēc iespējas vairāk ielās un strādāt ar jauniešiem tieši ielās. Bet darbojoties tātad tieši ar ielu jaunatnes darbu un strādājot šajā darba grupā, tas mūsu kopīgais vērojums ir bijis tāds, ka patiesībā to ielu jaunatnes darbu mums nemaz nav tik daudz nu, tādu labu speciālistu, ja pareizāk sakot, tikpat kā nav tādu speciālistu, kas to profesionālā līmenī varētu veikt. Līdz ar to, nu, varbūt tas mans aicinājums ir, ja piemēram kādas nevalstiskās organizācijas vai kādas citas struktūras saredz sevī šo spēju, šo varēšanu, šo resursu, iesaistīties ielu jaunatnes darba veikšanā, tad mēs ļoti, ļoti aicinātu. Nākošajā slaidā es arī parādīšu, kur jūs varat ieskatīties nu, tādos ieteikumos, kas mums ir radušies šī te projekta ietvaros, bet tātad tas būtu tāds ļoti, ļoti svētīgs darbs, kur mēs labprāt paplašinātu to spēlētāju loku, kas tātad veic šo te ielu jaunatnes darbu, jo kā mēs redzējām, nu, Tas patiešām ir sarežģīti, tur ir nepieciešama vesela virkne personības īpašība, varbūt, lai mēs vispār to varētu darīt, kā arī, teiksim, tur ir varbūt dažādi citi kritēriji, kāpēc tas tik vienkārši neizdodas. Tad vēl viens aspekts, ko arī iepriekšējā runātāja jau pieminēja, tas ir digitālais jaunatnes darbs, ko mēs novērojām tieši šajā krīzes posmā. Šobrīd, jāsaka tā, nu, varbūt mazliet smejoties, var teikt, ka mēs šobrīd veicam digitālo jaunatnes darbu kaut kādā mērā, jā, kaut kāds digitālā jaunatnes darba elements šī konference ir noteikti, jā, bet tā tad arī par šiem aspektiem. Un, protams, runājot par digitālo jaunatnes darbu, tad ir jādomā par to, cik tālu mēs ejam šajā digitālajā pasaulē, kā mēs viņu cik liederīgi izmantojam. Šos te digitālā jaunatnes darba elementus. Jā, protams, ir tas, kā mēs varbūt varam satikties ar jaunieti, kā mēs viņu varam uzrunāt, bet tajā pašā laikā, protams, arī ir jautājums par to balansu, kur, teiksim, varbūt pietiek veikt šo te digitālo jaunatnes darbu un kur paralēli ir nepieciešama arī klātienes tikšanās, socializēšanās, dažādas fiziskās aktivitātes un tā tālāk. Jā, tātad tas ir tāds, nu, diezgan tāda šaura ir šī te robeža, jā, jo pilnībā pāriet, protams, uz digitālo darbu mēs nevaram bez šabām. Un tad trešā tāda lieta, kas arī izkristalizējās daudz vairāk tieši šajā te krīzes laikā, tās ir pašapkalpošanās un pašrealizācijas prasmi attīstīšana, un te es vēlreiz mazliet atsaucos uz jaunatnes likumu, tur tiem maziem burtiņiem jūs varat izlasīt, ka tātad tie pamatu uzdevumu darbā ar jaunatni, es esmu pieminējis te tikai divus ieskicējus tādam ieskatam, jā, piemēram, nodrošināt jauniešu iespēju iegūt dzīvē nepieciešamās prasmes un tieši tāpat nodrošināt jauniešiem iespēju liederīgi izmantot brīvo laiku, bet, ja es nezinu, kādā veidā to darīt, tad es to iespēju, diemžēl, nevaru izmantot. Jā. Tad, nu, acīm redzot, mums ir vairāk jādomā par to, lai jaunieši ne tikai ir kā patērētāji, ja, ne tikai kā pakalpojumu ņēmēji vai teiksim, izmanto to, ko mēs piedāvājam, bet kādā veidā
viņi paši izrāda savus iniciatīvus un savus kaut kādus, realizē kaut kādas savas idejas. Jo to mēs novērojām gan šajā attālinātajā mācību procesā, ja, ka bieži vien problēmas rodās tāpēc, ka trūkstās patstāvības ja, un prasmes pašam strādāt. Gan arī, piemēram, teiksim, trūkstās prasmes piepildīt savu brīvo laiku, pavadīt savu brīvo laiku, ja, un mēs nezinām, kā to īsti darīt. Tad līdz ar to arī mēs varbūt nezinām, kā tās iespējas mēs varam izmantot. Jau manas pieminētais, kuras plašāk stāstīja par sociālā riska grupas jauniešiem un tieši par ielu jaunatnes darbu, tātad, kā jau es teicu, ja, teiksim, nu, rodās tāda interese un liekas, varbūt mēs arī varētu pamēģināt strādāt šajā te jomā, tad projekta ietvaros tika izveidotas metodoloģiskās vadlīnijas praktiskam ielu jaunatnes darbam Rīgas pašvaldībā. Te ir aplūkots divas apkaimes, tā ir Bolderāja un Origo apkaime, bet kā jau mēs arī esam rakstījuši, jā, tie ir mazliet atsaucas apakšā tiem maziem burtiņiem atsaucas uz projektu, maz sapraksts par to, kādā veidā šīs te vadlīnijas ir tapušas, bet sīkāk jūs ar tām varat iepazīties un arī ar tādu informāciju par pašu projektu norisi norādītajā saitē. Prezentācija jums noteikti arī būs pieejama, tā kā jūs varēsiet arī to saiti šajā prezentācijā atrast. Un mēs esam rakstījuši, ka tas ir atvērts materiāls. Tā ir mūsu pirmā pieredze. Un līdz ar to mēs, protams, piedāvājam veidot pieredzi citās varbūt apkaimēs, ja jūs redzat sevī tādu resursu. Uzreiz man jāsaka tā, ka arī vērojot, piemēram, to pašu Bolderājas un Origo apkaimi, bija diezgan lielas atšķirības, kādā veidā ir veicams vienā vai otrā vietā šis te ielu jaunatnes darbs. Tā kā tā ir tāda mazpētīta lieta, kur mēs arī sadarbojāmies ar ārvalstu ekspertiem un aizgulām ārvalstu pieredzi un klausījāmies, kā tas notiek citās valstīs. Tad, protams, ir gan nepieciešama likumdošanas sakārtošana, gan sadarbība ar citām institūcijām, gan veseli virknē citu lietu, lai to varētu tā pilnvērtīgi veikt. Tad, tā kā es pārstāvu Rīgas pašvaldību, tad es ieskicēšu, kādi ir tie mūsu izaicinājumi. Tātad mums ir izstrādāts Rīgas pilsētas darba ar jaunatni plāns 19.23. Gadam. Un šajā te plānā, tātad, protams, ir vesela virkne arī citu lietu, ne tikai šie trīs aspekti, bet šie trīs aspekti tiešām būtu uzskatām par tādiem lielākiem izaicinājumiem. Tas ir pirmām kārtām partnerība aktuālo jautājumu risināšanai. Tātad nu, sadarbība, ko, kā es teicu, arī strādājot ar ielu jaunatnes darbu, ko mēs novērojam, ka, piemēram, teiksim, dažādas pašvaldības institūcijas un arī organizācijas veids var būt kaut kādus šīta darba fragmentus, katrs veids labas lietas, varbūt daļa jaunieši par to vispār neko nezin, daļa jaunatnes darbinieki par to neko nezin, viena institūcija par otru nezin, ja, un nav šīs te savstarpējās sasaistas, ja, tātad, protams, aktualizēt arī to sadarbību, lai mēs gan resursus taupītu, gan arī iegūtu pēc iespējas vairāk iespēju dažādu labu lietu un aspektu īstenošanai. Tad, protams, arī NVO kapacitātes stiprināšana un ne tikai tādā nozīmē, kā šis viens mūsu konkurss nevalstisko organizāciju kapacitātes stiprināšanai, bet, protams, arī kapacitātes stiprināšana tādā nozīmē, lai mēs iegūtu tik stabilas jaunatnes organizācijas, kuru mēs varētu arī deleģēt atsevišķas pašvaldības funkcijas jaunatnes jomā. Un, kur mēs zinām, ka tas ir stabils un tāds domājošs un arī tāds partners, uz kuru mēs varam paļauties. Jā, un tātad droši tas ir mūsu nu, papildu resursus. Mēs varam paplašināt tādā veidā resursus jaunatnes darbā. Un, protams, trešais izaicinājums jau manis plaši pieminētais darbs ar sociālā riska jauniešiem visdažādākos aspektos, gan tie, kas izkrīt no skolas sistēmas, gan tīri, kas ir nu, ielu jaunieši, jā, gan arī varbūt tas brīvā laika istaba piedāvājums un brīvā laika centra piedāvājums, gan arī nu, visdažādākie citi aspekti saistībā ar sociālā riska jauniešiem. Un tātad izaicinājumu to visu īstenojot,
Pirmām kārtām, kā mēs esam konstatējuši, daudz šīs te jomas, kas varbūt nav tik ērtas, tik apgūtas, jā, tur ir problēma kvalificēt jaunatnes darbinieku trūkums, tāpēc arī iekavās ir pieminēts ir īpaši darbam ar riska jauniešiem. Tādam atvērtam darbam ar jauniešiem piemērots infrastruktūras trūkums, jo piemēram, nu, dažādiem pūciņiem vai nometnēm vai kādām citām aktivitātēm, jā, tur varbūt mums ir šīs te infrastruktūras iespējas, jā, bet tātad, ja mēs ārpus tā kaut ko vēlamies veikt papildus vēl, jā, tad atvērtiem darbam piemērot infrastruktūru nevienmēr atrodas. Un pakalpojumu savstarpējā nesalāgotība, tukšie laukumi. To īpaši tur mēs tās paralēlas vilkām un veidojām dažādas schēmas un tikāmies ar institūcijām, strādājot ar ielu jaunatnes darbu, kur mēs redzējām, kad, nu, piemēram, teiksim, vai tur tiekoties ar pašvaldības policiju, vai tiekoties ar sociālo dienestu, un saka, jā, bet mēs to jau daram, un izrādās, ka mēs par šo pakalpojumu nezinām. Jā, tātad pēc iespējas nodrošināt, ja kaut kādu vienu lietu jau kāds ir uzsācis, jā, tad to varam mēs nenodrošināt, mēs varam savus resursus pārvirzīt kaut kur citur. Tātad tie ir izaicinājumi Rīgas pašvaldībai. Un pašā noslēgumā es esmu tādas piedāvājusi jums divus attēlus. Viens attēls ir diezgan pazīstams, mēs parasti runājam par aizberga redzamo un neredzamo daļu. Tad šajā gadījumā gribas teikt tā, ka, protams, tā neredzamā daļa tie ir tie izaicinājumi. Un tad tas mans aicinājums noteikti ir... Te atkal būs stāsts par to iziešanu no savu burbuļa, par drosmi ienirt un redzēt visu to aizberga neredzamo daļu. Un tajā pašā laikā arī klausoties stāstu par iziešanu no savu burbuļa, te bija tas, ka es jaunietu varu vest tik tālu, cik es aizēju pats, bet manuprāt liekas tā, ka man ir ne tikai jāizved jaunieti tik tālu, cik es pats varu aiziet, bet man jāļaut tam jaunietim vienā brīdī paiet sev garām, un tas ir tas augstākais vainagojums manam darbam, ka tālāk viņš aiziet man pa priekšu un man vēl aiz sevs. Tā kā spēt paļauties uz to, ka to, ko jaunieši ir iecerējuši, viņi arī izdarīs un ļaut viņiem to darīt. Paldies! Juhu, paldies, Evijā, paldies. Arī tavas prezentācijas laikā čats atdzīvojās. Un es vēlos, nekas es tā uzdošu jautājumu, kas bija parādījās. Pirmais bija jautājums par iedalījumu jaunatnes lietu speciālists un jaunatnes darbinieks. Jā. Un cik ļoti tas ir Latvijā nepieciešams, jo ir bieži gadījumi pašvaldībā, kad viens cilvēks veic nu, šīs tādas divas funkcijas un vai... Vai, jā, jautājums bija par to, cik ļoti nepieciešams ir šāds taisa sadalījums. Un tur arī tur cilvēki jau komentē, arī sniedz savu viedokli, tā kā varbūt tu varētu pateikt skandu savu. Par to mēs runāsim atsevišķi arī meistarklasē, tur man ir paredzēts tā kā nu, mazliet plašāks stāsts par to, bet te es tikai varu komentēt, ka, protams, mums ir arī viedokļi dalījušies darbgrupā, ministrijas darbgrupā, kur mēs strādājam. Un domājam, vai ir nepieciešami divi šādi standarti, vai tomēr varbūt tas ir viens standarts, jā, un otrs variants ir, ka tas ir tas, nu, teiksim, tas jaunatnes lietu speciālists ir vēl, nu, amats pašvaldībā, jā, un varbūt, ka tās ir tās karjeras izaugsmas iespējas jaunatnes darbiniekam. Tad ļoti konkrēts jautājums bija par to, vai būs tuvākajā laikā jaunatnes lietu speciālistu apmācības. Vai zināms, kad būs? To man būs jājautā droši vien kolēģiem. Vai mani kaņieru kolēģi varbūt var kaut ko komentēt? Robert? IZM jau, es domāju, ka tie ir par jaunas lietu speciālistiem, tos jau IZM koordinē un aģentūra. Varbūt tad kāds no kolēģiem to var precizēt. Mm-hmm. Vismaz, kad es gāju, tad IZM to organizēju. Laura, Antēna raksta šogad būs, bet konkrēts laiks vēl nav noteikts. Uh-huh. Ļoti konkrēta īsa atbilde. Un, nu jā, un tad es nezinu, vai varbūt ir kāds, kas grib uzdot skaļu jautājumu, kamēr es vēl nolasu Agnijas jautājumu par to, vai
kā var radīt sistēmu, lai Rīgas un citas pašvaldības būtu iespēja legāli atbalstīt nevalstiskās organizācijas ar telpu izmantošanu bezmaksas jautājumiem. Vai tev, Evi, ir ko teikt šajā jautājumā? Kā var? Šobrīd es droši vien uz to jautājumu neatbildēšu. Tur man vēlreiz ir jāpārunā kolēģiem, jo es zinu, kā arī Agnijai bija tikšanās par šo jautājumu, gan ar manu nodaļas vadītāju Dmitriju, gan arī ar citiem kolēģiem. Jā. Tā kā, nu, es patreiz atļaušos to jautājumu atstāt atvērtu un precizēt. Okay.